par satiksmi, prāmu satiksmi starp Mentu un Ventspili. Konkurss ir beidzies bez rezultātu. Sakat, lūdzu, kā tālāk norisināsies tās sarunas vai kas tālāk tiks darīt? Nu, to konkursu sludināja Igauņa pašvaldība. Viņiem tur arī bija kaut kāda atbalsta programma. Mēs tai pasākumā tieši šajā stadijā nepiedalāmies. Mēs bijām kopā ar Igauņiem sarūpējuši 1,3 miljoni uz 3 gadiem operatoram atbalsta, kā atbalsta summu šāda prāmi satiksmes nodrošinājuši. Tur gan bija klāt arī Gotlandi. Neviens operators toreiz nepieteicās, bet tas bija tūlīt pēc krīzes jau sen, tad 8-9 gadu atpakaļ. Nu, es nezinu, cik šoreiz viņiem bija tas burkāns, ko viņi tur piedāvāja. Bet tā līnija nevar būt rentabla, līdz ar to viņi ir dotējumi. Viņi prasīja mums, mēs neredzam pamatu dotēt no pašvaldības budžeta šāda veida starptautisko satiksmi, tas ir valsts jautājums, ja valsts tā uzskata. Bet kādas ostu nodevas, atlaides, ja tāds jautājums tiktu pacelts, es domāju, tie brīvos valsts locekļi, kas ir Ventspils pilsētas domes, mēs atbalstītu. Mēs par to esam runājuši, mēs atbalstītu. Arī iepriekš, kad viņas darbojās šī prāma līnija līdz 2008. Gadam, šāds atbalsts bija. Bet, nu, es domāju, ka Igauņi vēl sludinās. Jo, protams, viņiem tas ir daudz svarīgāk nekā mums. Bet arī mums tas tikai nāk pa labi. Tas arī Gotlandi būtu labi. Bet mēs turpināsim sadarboties.